Ja nav treniņu, tad visu šitādā te turnīrā. Man baigi proti. Mums viss paspēlētās. Olimpis kādā koši paspēlētās. Ja tur daudz komandas ir pietiekšās. Mārts arī nav. Bet man dzīvēm. Es varu. Jā, vienreiz pastāvēju vārties, ko nebija salauz degunga. Jā, man tik bija struts, pēc tam bija galvā. Man tad dūra cauruma skalot. Man bija acis, ka dobuma klīsums bija. Divreiz dūra un skalot. Tāpēc man vārties. Tā, kā mēs trenējām, es negribēju atālumu ar to treniņu un cietot. Jā, jā. Garais pasmēr. Golu prasmēr. Thank you.
jest to bań. Spel sred zme, ja se kam. Dobra! Viņš pacēl četurto pirkstu, tad es vietu uzreiz brīvais. Es būtu iedevs kā dašķība rezultāts 5-2, lai domā nākamreiz. Kasilkam, ne? Ko viņi bakstās par, no?
Magni i kukuruz dobro izgleda. Давай, Мирзич! Piekdienas vakars. Aplausi! Tu plāno!